Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un no Kunga Jēzus Kristus. Šajā vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām vecajā derībā, 5. mūža grāmatā, 6. nodaļā, no 1. līdz 9. pantam. Tie ir baušļi, likumi un tiesas, ko Kungs, jūsu Dievs, pavēlējis iemācīt jums. Lai jūs to pildītu zemē, kuru jūs dodaties iemantot, lai to baidītu, to zinātu, savu Dievu, lai jūs tu turētu visus viņu likumus un pārošļus, kā es pavēlu tev, tavam dēlam un tava dēla dēlam visas tavas dzīves dienas, un lai tavas dienas būtu ilgas. Klausies, Izraēla, un pielūko, kad tu to spildi, lai tev būtu labi. Un lai jūs vairotos, jo kungs, tev Tēvu Dievs, tev ir apsolījis zemi, kur plūst piens un medus. Klausies, Izraēla! Kungs, mūsu Dievs, ir viens kungs. Mīli kungu, savu Dievu ar visu sirdi, visu dvēseli un visu spēku. Lai šie vārdi, ko es tev šodien pavēlu, ir tev sirdī. Piekodini tos saviem dēliem. Runā uz tiem, kad jūs sēdi savā namā, kad jūs ejat pa ceļu, kad gulies un kad cēlies. Piesien tos par zīmēm uz savas rokas, un lai tie ir piesprādzēti tev uz pieres, un raksti tos uz sava nama durvju stendēm un uz saviem vārtiem. Dabas Tevs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā mūsu esi pulcinājies kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, apdari mūsu sirdis un mūsu prātus. Iepatim taviem vārdiem, jo tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Kāds rakstur mācītājs Jēzum reiz uzdeva jautājumu, to, kurš viņa prātā esot augstākais bauslis bauslībā? Un Jēzus atbildīja, šķiet, mēs labi zinām. Mīlu Dievu un mīlu savu tuvāko. Taču, zīmīgi, atšķirībā no Mateja, Marks savā evaņģēlijā, kā to dzirdējām, no pūls, bija piefiksējis kādu būtisku niansi. Noklausību, kurš ir augstākais bauslis, Jēzus vispirms atbildēja: Tas ir. Klausies, Izraēla! Kungs, mūsu Dievs, ir vienīgais kungs. Un tikai tad turpināja un mīlēja kungu, savu Dievu no visas sirds un no visas dvēseles, un ar visu prātu un ar visu spēku. Otrs ir šis - mīli savu tuvāko kā seju pašu. Matejs rakstījdams. Izteiktu jūdu auditorijai, iespējams, uzskatīja, ka viņam nu, nav jāatkārto pašsaprotamais, ko ik viens jūds zināja kopš mazām dienām. Noklikšķināt, ka aicinājums mīlēt dievu seko vai, pareizāk sakot, izriet no tās augtas samāta, jeb ticības apliecības, kas tika atkārtota divu reizi dienā. Klausies, Izrēla! Kungs, mūsu Dievs, ir viens kungs. Un tomēr tieši šis teikums ir bauslis šī vārda burviskā nozīmē. Jo pat gramatiski ir uzrakstīts pavēles izteiksmē. Savukārt aicinājums mīlēt Dievu un tuvāko kā sevi pašu ir nevis stāvēt. Tieši tā pavēle, bet drīzāk secinājums. Pabeigta darbība, kas jau ir notikusi, vai vēl kādā nākotnē. Citiem vārdiem sakot, īstenības izteiksme, realitāte, kas ir saistīta ar iepriekš minētā nosacījuma izpildi. Ja tu cilvēkai patiešām klausīsies. Sadzirdēsi, iedziļināsies un sapratīsi, ka Kungs mūsu Dievs ir viens un tā rezultātā tu neizbēgami mīlēsi gan Dievu, gan tuvāko, gan sevi pašu. Un otrēji, ja neklausīsies, ignorēsi, neiedziļināsies patiesībā, ka Dievs ir viens unīgs.

Vai ir iespējams kādu iemīlēt vienkārši klausot pavēlēji? Atbildi, protams, ir nē. Atbildi ir noliedzoša. Mīlestība, kā mēs to saprotam, kā šo jēdzienu lietojam savā ikdienā, tā nepadodas rīkojumiem un pavēlēm. Taču kā nu pat to konstatējām, Dieva. Doto baušu gadījumā runa nav par kādu neiespējamu prasību izvirzīšanu. Tā varbūt pirmajā mirklī izskatās. Kad mēs nevēlēdamies pārāk iedziļināties, nospriežam, nu, ka tad uzreiz ķersimies pie baušu pildīšanas. Tas līdzinās kādam notikumam no rabīdas. Raabija stāsta, kā dodoties uz kādu iepriekš ne zināmu pilsētu, iepriekš neapmeklētu pilsētu, viņš nonāca sprostcelēs un tur sastapis kādu zēnu. Aptājas viņam, vai šis zinot, kurš ceļš ved uz pilsētu. Zēns atbildējis, ka šis lūk esot. Īsais, garais ceļš, bet tas tur bija garais, īsais. Raabija izvēlējies īso garo ceļu. Visai ātri abi nonākušās pie pilsētas robežas, taču tālāk ir bijis jāiet caur tādiem aizaugušiem mazgārziņiem. Virzīšanās uz priekšu notikusi tik lēni. Raabija jautāja zēnam, vai viņš nesot solījis, ka šis būs arī īsais ceļš. Uz ko puika atbildēja, bet vai tad es neteicu, ka šis būs arī garš ceļš? Lai arī geometrijā tā var būt, ka starp diviem punktiem īsākais ceļš ir taisna, reālajā dzīvē tas īsais ceļš var izrādīties garākais. Respektīvi, kādreiz ilgākais, daudz ilgākais. Un tā arī ar baušļiem. Pirmajā mirklī liekas, nu, baušļi, kas tur liels, īsi, skaidri noformulēti, jāķers tik klāt, bet nekā. Tu kā nonāci ātri pie pilsētas robežas, bet tālāk iestrēdz kaut kādos nepārvaramos brikšņos. Izrādās, ne īsti ir saprotams, ko nozīmē mīlēt, ne īsti ir skaidrs, kurš tad ir mans tuvākais, nemaz nerunājot par to, ko nozīmē mīlēt dievu. Un vai tiešām mīlēt sevi nenozīmē vienkārši būt egoistam? Un varbūt tieši tādēļ pirms aicinājuma mīlēt dievu. Piektajā mūzika grāmatā ir kaut kas vienkāršāks un piemētāks uzstādījums. Klausies, Izraēla! Kungs mūsu Dievs ir viens kungs. Cilvēki pirms sāc kaut ko drudžaini darīt, pirmkārt, paklausies. Ieklausieties, iedziļinieties, aizdomājieties, norimsti un pamēģiniet vispirms aptvert, saprast, ka Dievs ir viens. Ko tas nozīmē? Un redziet, jāatzīst, arī zīmē, ka ņemt darbā jūda literatūrā šīm pārdomām patiešām ir atvēlēta ļoti nozīmīga vieta. No paudzes paudzē ebreju domātāji ir mēģinājuši saprast, kādā veidā un ko nozīmē, ka Dievs ir viens. viens starp daudziem, viens tādā veseluma nozīmē viens kā absolūti atšķirīgs no visa cita, un kādā veidā iedziļināšanās šajā jautājumā var palīdzēt cilvēkam sākt mīlēt dievu, sevi un tuvāko. Klausies, saka augstākais bauslis. Esi vērīgs, apziņ, ieraugi! Un sadzirdi to, kas nemaz nav tik pašsaprotams. Bet pašsaprotama un pierasta šajā pasaulē ir tās ārkārtīgā daudzveidība, neaptveramība, neizprotamība, pretrunīgums, sašķeltība. Tas ir pašsaprotami. Tas ir, ko var redzēt uz katra soļa. Sākot ar dabas norisēm, beidzot ar sabiedriskajiem procesiem. Absolūta daudzveidība un sašķeltība. Tas ir pašsaprotami. Tas ir, ko var pamanīt uzreiz. Bet mēs esam aicināti pamanīt, ko dziļāk. Par to savulaik aizdomājās arī Apustuļs Pāvils. Neapšaubām. Bet, būdams Jūds, viņš tomēr pietiekami ilgi bija kontemplējis dieva vienumu, vienotību, ka patiesībā arī dievradītā forma ir daudz vienotāka nekā pirmā brīdī izskatās. Pirmajā letā, ko īstenībā rakstīja, tas tāpat kā ķermenis ir viens unīgs, bet tajā ir daudz locekļu un visi daudzie ķermeņa locekļi kopā ir viens ķermenis. Tā arī Kristus. Arī mēs, arī mēs esam vienā garā kristīti. Lai visi būtu viens ķermenis, vai jūdi, vai greķi, vai vergi, vai brīvie, un ar vienu garu mēs visi esam dzirdināti. Jo arī ķermenis nesastāv no viena locekļa, bet gan no daudziem. Ja kājas sacītu, es nesmu roka, tādēļ es nepiederu ķermenim, vai tādēļ tā nepiederētu ķermenim. Un jau sacīt, es nesmu matrs, tādēļ es nepiederu ķermenim, vai tādēļ tā nepiederētu ķermenim. Un ja viss ķermenis būtu atsudis, kur paliktu dzirdē, ja viss būtu dzirdē, kur palikt loža, bet Dievs bija nolicis ķermenī kohā un ikonu savā vietā, kā viņš to gribēja. Ja tie visi būtu tikai viens loceklis, kur tad būtu pats ķermenis? Gribu nu daudzu locekļu, ja viens ķermenis. Vienkāršot sakot, Daba ir vienota un tās procesi tajā ir savstarpēji saistīti. Sabiedrība ir vienota un notiekošais tās atsevišķajās daļās nosaka tās kopējo nākotni. Arī draudzība, baznīca ir vienota un tās atsevišķie elementi nevar viens bez otras iztikt. Ja kāds iedomājas sevi par visu veselumu, kas var iztikt bez pārējiem, tādu ir pārņēmis augstsprātības gars. Ja kāds savukārt nospriež, ka viņš jau nav nekas, tāds pārlieku nodara sev pāri. Tāpat arī netrūks ne jūdu, ne kristiešu vidū tādas pieredzes cilvēku, kuri ir pārliecināti. Ka savukārt visa dieva radītā pasaule pastāv tikai pateicoties tās vienotībai ar dievu, tās radītāju. Vēl vairāk, kad svētie raksts kādā vietā apgalvo, ka bez Izraēlas dieva cita neviena nav, ar to esot pateikts ne tikai tas, ka nav citu dievu. Bet kā bez dieva vispār neka cita nav, kā arī pasaule pati par sevi ir viena zināmā šķietamība. Radītā pasaule ir tikai tāda perspektīva, ar kādu var polūkoties uz vienīgo esošo, uz vienīgo, kas ir dieva, uz šo vienotības pieredzi. Balstās arī dievu dotie baušļi. Dievu dotie baušļi nav pamesti vienkārši gaisā kā nereālas prasības. Tie balstās uz vienotības pieredzi. Es esmu kungs tavs dievs, kas tevi izveda no eģiptes zemes, no vergu nama, lai tev un nav citu dievu bez manis. Citiem vārdiem. Ja tu cilvēks ceļā piedzīvoju verdzību Eģiptē, ja tu piedzīvoju atbrīvošanos no tās, tad tu arī zini, ka tas, kas tu šodien esi, sakņojas un izriet no šīs tavas pieredzes. Un šī pieredze savukārt ir saistīta ar manu klātbūtni tvār dzīvē. Es esmu tavas esības, tavas patiesās būtības pamats. Un kamēr vien tu to atcerēsies un šo pieredzi sevi uzturēsi, tev nebūs citu dievu. Tu nemēģināsi savai esībai meklēt citu izskaidrojumu, citu pamatu. Un tā īsais ceļš izrādās garš, un sākotnēji garais ceļš īss. Ja negribam ieklausīties, iedziļināties esības būtībā, kas ir Dievs, kas ir pasaule, kas esam mēs esam, kā tas viss savā starpā ir saistīts, bet gribam uzreiz ķerties pie baušu, ievērošanas, pildīšanas, visticamāk, nekas nesenāks. Tomēr pārietīgi vērojot, aizdomājoties. Lēnām un pakāpā pāri aptverot lietu patieso stāvokli, mēs nonākam pie secinājuma. Ne tikai intelektuālas pārliecības, bet personīgas pieredzes. Mēs nonākam pie secinājuma par tādu visa esības vienotību. Mēs tik lielā mērā esam vienoti viens ar otru, ar Dievu ka nemaz nav iespējams nedzīvot ar pateicību un pacietību. Ar pateicību un pacietību. Ir interesanti, ka latviešu valodā atliek tikai samainīt dažus burtus, lai no pateicības iznāktu pacietība. Un arī otrādi. No pacietības, izaugt pateicība. Mēs zinām, ka arī Jēzus aicināja mīlēt. Ne tikai balstoties reiz dotajā mūža bauslībā, ne tikai atcaucoties uz to, bet patiesībā pildāvājot pats sevi - nopietnām, kā jau ir pieredze. Es jums dodu jaunu bausli. Mīliet cits, citu. Kā es esmu mīlējis jūs, tā arī jūs mīliet cits, citu. Jēzus nedod citu bausli, no nu kādā atšķirīgu, kas līdz šim nav bijis. Spēja mīlēt. Rūpēties, gādāt vienam par otru aizvien ir galvenais, ko Dievs vēlas redzēt pie savas radītās pasaules. Cita paušļa nebūs. Nav bijis un nebūs. Jēzus aicina tieši uz to pašu. Taču viņš sniedz jaunu, jaunu pārdomu un iedziļināšanās vērtu pamatojumu tam. Nē, vienam nav lielākas mīlestības par to, ja kāds savu dzīvību atdod par saviem draugiem. Jūs esat mani draugi. Citiem vārdiem sakot, klausieties, pamaniet, iedziļinieties, saprotiet Dievs mūs visus mīlu. Nekad nav bijis citādāk, un nebūs citādāk. Un, ja nepieciešams, viņš to apliecinās un apstiprinās atkal un, atkal un atkal. Viņš ir pacietīgs, lai mēs varētu dzīvot ar pateicību. Viņš mīl, lai arī mēs varētu atbildēt ar to pašu. Āmen!